šodien. Tīm rekordi. Viens rekords. Otrs rekords. Ir Talsos. Viens, kur mēs esam uzrāpušies. Tals, kas šitais ir pa kalnu kaut kāds, nezinu. Salskalns. Man liekas, ka šitais Salskalns. Mēs esam uzrāpušies vējainajā Salskalnā. Nobraucām cik? No upes grīvas līdz Talsiem, kaut kādi 34-5 km ten ir. Jā. Diezgan ilgi braucā. Kur mums bija pirmā pietura? Pirmā pietura bija Vandzenā. Tev kaut kāds čeks krīt ārā. Jo izrādās, ka es biju Vārdurs šeit. Salīmējām, māču omīt. Paēdām, uzēdām. Omīt uzcienāja pīrāgiem? Bija garšīgie. Tik garšīgie pīrāgi bija? Un tad mēs laidām tālāk uz Talsiem. Talsos mēs piestājām pie veikala. Mācis pieslēdza iteņas. Bet bija aizmirst, kad nav atslēga līdz riteņa atslēga. Tā, ko atslēdz vaļā. Jā. Un tad mēs tā veiksmīgi pieslēdzām riteņus uz palikšanu. Kā mēs jau neesam tikai sēdētāji. Jā, mums jābrauca. Nācās lauzt vaļā. Un no sākuma čakarējāmies. Dabūjām tādu mazu skrūgriezu un mēģināju viņu iedragā to skrūgriezu iekšā un viņu atklaust vaļā. Bet tad tos joks metām pie malas un vienkārši ar spēku. Ar vienu kāju atspēros, ar otru paņēmu. Vienkārši atslēgu un ar spēku rāvu. Un atklaust vaļā šito te, kas viņš sūta kaut kāds mehānisms. Labi, ka mums nebija kriptonīts. O, jā. Tad mums būtu tīpā. Cik daudz vienzokar nobrauc? Nē, vakar ne, aizvakar kad? Aizvakar, jā. Aizvakar es nobraucu 103 km. No Rīgas upes gribēju. To pašu, ko es tur citreiz braukāju. Jā. Kā bija? Baigi forši. Beigās gan bija baigi grūti. Sāk jau tie daņķīgie ceļposim sākās. Tad vēl tas bišķiņ betvējuši un tu jau esi nogurs uz beigām. Pārāk bišķiņ. Bet aizbraucot ir tāda rītīgs mīlīgs iekšā. Tu esi to izdarījis. Tu esi nobraucis 103 km 4 stundās. Tu lietu arī dabūji? Jā, gandrīz visu ceļu līdzi. Es biju tā kā tāds, nezinu, lietas vīrs, ko es braucu tur līst. Šodien nelīst. Šodien ir mākoņi, no rīta bija skaidrs. Kur vēl ir tāds? Viņa te ir viens liels pelēks. Pārējie tur ir. Jau garām ir kā. Jā, uz kur pusi tev sanāk braukt tagad? Sanāk uz rietumiem braukt. Otrais sotaks uz? Otrais sotaks. No upes grīvu uz Ventspili. Daždaļ ceļ nomāktas tagad ir? Ceturdaļ. Ceturdaļ. Sasūdītas. Nu, vai trešdaļa. Nē, trešdaļa pa maz ceturtē. 120 km bija apmēram. Sasūdītas. Nu, tad man no 90 km. Pulkstens ir viens. Un viens tagad? Viens, jā. Es būtu daudz nočakarējās. Jā. Nē, ilgi mēs nav braukuši. Un tagad sanāk, ka man tas taisnais gabals līdz Ventspilī būs, vai teikt. No atpiksā. Tad būs baigais pretvērš. Ne, baigais pišķiņ būs. Es uz kādiem astoņiem ceru būt Ventspilī. Šodienas video tips tapis sadarbībā ar Mītau salu. Fiksām jāpa pusdienā. Kaut kāds lētos praņiks paņēma. Kas gintam ir? Banāns. Alva, zemes rieks. Tik daudz cukurs. Un tur būs ritīgi cukurs. Un končin. Vēl cukurs. Siekuls, siekals ēžot. Tā ir viss. Un, ko mācībnieks brauc. Varēs mācībnieks noķer.
Es varu uz Rīgu gregās, vai? Pēc kādu laiku. Ja man pirmdien nekas nekur nebūs jābūt, tad es domāju, ka es vēl šito svētdienu pirmdienu palaiku Ventspilī, un tad es braucu uz Rīgu, jā, tenepēkā. Taisnā no Rīgas uz Ventspilī? Jā, taisnā. No cik tur ir kilometri? 170. 170 kilometri? Nu, tad man tas būs tāds baigais pavaiņdebs, ko es beigās notiek gulēšu divas dienas gultā un nekustēšos vienkārši. Kaut kas fačējās pie koklētāja. Atdevot, ka mēs bijām tādī kaupsēniecība tehnikas muzejā vai kādā. Un kaut kas koklētājs bija atlietis ģipsī vēl tikai. Jā. Un viņš tāds balts liels bija. Baigi uzskatījās. Es sākumā domāju, ka tādu viņu pamēks. Bet tā kā es biju sīks un nezināju, ka ģipsis ir tikai pamatam. Vienkārši paskatīties, kā izskatās. Beļos un uztaisīt šitādi no granīta. Baigi smuk izskatās. Labi, mēs tagad ēdam pusdienas. Tieks ir tevai? Jā. Šeit 2005. gada 8. janvārī pusstundā. Šitais ir misterija. Misterija? Jā, pie tam jau. Bet ja viņam no kaut kādi jāsākās? Nu, tur bija kaut kāds uzdevums, kaut kāds uz teksts. Bet tev jāsaprast te? Nu, es kāds pāris cits vietas no sākuma izmeklēju ritī. Tad tu brauc prom? Jā. Tad vai čau. Gints aizbrauc uz Ventspili, bet es dodos tālāk uz būvniecības veikalu pēc gaismas slēdža. Paņem tam zilonu, tu galvumu vietu. Jā, jūs šitās ir bāk būtu līmetis. Jā, tās ir. Tās ir bāk būtu līmetis. Tad tāds neliels šodienas kopsavilkums. Uz Līgo svētkiem bija atbraucis Gintas ciemos no Rīgas, nokapājis 100 km. Un šodien viņš brauc tālāk uz Ventspili. Un tāpēc es izdomāju viņu pavadīt un atbraucu līdz Talsiem, lai nopirktu gaismas slēdzi un elektrības vadu. Un tagad jābrauc atpakaļ uz mājām. Mēs tagad esam šeit. Gints brauc uz Ventspili. Un kur šeit? Un kur viņš tagad varētu būt kaut kādā pastendē? Aiz upes, ģibuļi aiz upes, viņš ir kaut kur tur. Braukšu tagad atpakaļ uz upes grīvu caur Talsiem, no Talsiem caur Laidzi, Vandzeni, Uguņciems, upes grīvu. Tā kā tas tagad ir viss, es kur vēl viens velo turists kaut kāds aizbrauc ar somām. Kur vēl viens brauc, tur tālumā nevar piezūmēt. Tā kā tas tagad ir viss, un jūs varat paskatīties otru video iepriekšējo reizi, kad mēs bijām Talsos, kur Ozols iebēr pirkstu. Tas tagad viss tā.